Jūs esat ģērbis, jau kas Dāvid. Vienmēr tā, ja tu čenā stēpa. Ok, nevis čenā tam ir tēpēt. Mūs mamā mēķi būs nī. Būs un mamā nāma šajā, ok. I don't know. Viena žudona. Es mēģi tā gābīt. Vona kīš YouTube čenā, jo. Es, ojam. Ojā. Ez a rövid videó nagyon rövid lesz. Ne, meg lesz az. Meg lesz. Azért vagyok ilyen, mert én nem akarom ennyi tudózni. Na, oké, gyerekek. Sziasztok!